Valdība akceptējusi rīcības plānu bēgļu uzņemšanai, salīdzinājumā ar sākotnējo tāmi 16 miljoniem eiro. No budžeta šiem mērķiem tiek prasīts par 500 000 mazāk. Taču īstā summa kļūs zinām tikai pēc visu paredzēto patvēruma meklētāju uzņemšanas. Valdība centīsies ievērot principu, lai attieksme pret patvēruma meklētājiem pēc iespējas mazāk atšķirtos no tās, ko izjūt materiālās grūtībās nonākuši vietējie iedzīvotāji. Turpina Andris Lācars. Rīcības plāna izstrādātāji informē, ka par lielāku ietaupījumu runāt būtu grūti, jo lielākā daļa finanšu ir saistīts ar infrastruktūru, pirmām kārtām uzņemšanas centru paplašināšanu un personāla algām, kas nav patvaļīgi apcērpjamas. Kopējās summas tas nav tik liels ietaupījums, jo es vēlreiz gribu teikt, ka šie izdevumi, manuprāt, sadalās, tie ir sistēmiski izdevumi. Ļoti maz no šiem te šobrīd 14,9 miljoniem, tiešā veidā attiecās uz patvērumu meklētāju vai uz bēgli konkrēti, ja mēs runājam par izdevumiem, kas ir tieši viņam paredzēti. Ekonomija radīja pabalstu samazināšanu no 256 eiro vienai personai līdz 139 eiro. Taču šāds ienākumu daudzums ļauj kvalificēties kā maznodrošinātai personai un pretendēt uz pašvaldības sociālajiem pabalstiem. Valdība gan apņēmusies vietvarām tos kompensēt. Ierodoties Latvijā, patvērumu meklētājiem uzreiz tiks mācīta latviešu valoda. Katrs pieaugušais saņems individuālu sociāli-ekonomiskās iekļaušanas plānu. Bērniem tiks nodrošinātas skolas. Rukārt darbspējīgie pieaugušie reģistrēsies kā bezdarbinieki un varēs saņemt tiem pienākošos pakalpojumus. Valsts algos arī speciālus mentors, kuri palīdzēs iejusties. Mentors būs persona, kas palīdzēs cilvēkiem orientēties un atrast gan mājokli, gan nodarbinātības iespējas, gan izglītības iespējas, gan visu citu. Kā vēstīts pirmie patvērumu meklētāji no pagaidu mītnēm Grieķijā un Itālijā, mūsu valstī varētu sākt ierasties ziemas sākumā. Andris Lācars, Ingris Graudiņš, Latvijas televīzija.